izstāde Baltā gaisma Valmierā, Valmiera Mužas teātra kafejnīcā. Atklājam jaunu mākslas telpu, pateicoties sadarbībai ar Valmiera Mužas salu, ar Aigaru Runģi. Esmu pārsteigts, ka šeit rodās kultūras vide, kas saprot mākslu, klausās džezu, saprot arhitektūru. Un tātad teātris ir viens no tiem magnētiem, kas dod cilvēkiem iespēju pabūt Valmierā. Mēs jau šovakar te runājam par transformācijām, par ekosistēmām, par ilgspējību. Un šis ir tāds interesants brīdis, kad kafejnīcas kāda daļa pārvēršās par galeriju. Man ir liels prieks būt klāt situācijā, ka mūsu Latvijā parādās vēl kāda mākslas telpa. Un, protams, gribu apsveikt valmieriešu ar to, ka ir tādi cilvēki, kas spēj to izdarīt. Mums viņi blakus, viņi ir šeit, viņi ir klāt. Bet, lai tas transformētos, mums būs jāieslēdz gaisma. Izstādes koncepts saucās Baltā gaisma, bet, lai taptu gaisma, būs jāizdara cauri skaņai. Jūs esat visi laipni aicināti uz galerijas tālu. Lai top gaisma, un tad dāmas un kungi, aicināšu jūs uz otru pusi.